Par šo ievērojumu atvieglojumu no šie 25 miljoni nav gluži jebkurām slimnīcu vajadzībām. Tie ir tieši neatliekamajai medicīnai, lai katrā slimnīcā 24/7 būtu pieejams šis pakalpojums. Ārsts, māsa, viss atbalsta personāls, kas tam ir nepieciešams, lai skatītājs saprastu, šobrīd ir arī tā, ka tā nav? Nē, nu, mēs sākam, ka tā ir stiprināšana. Tagad mēs gribam, lai katrā tiešām, kā jūs minējat, slimnīcā būtu iespējams savā uzņemšanā vai neatliekam palicis, būs vairāki speciālisti, kas varētu, ja ir notika nelaimes vai cilvēki ir nepieciešama palīdzību, lai viņi uzreiz var palīdzēt, un tad viņi paši lems, vai tā pacienta ir jāpaliek, piemēram, observācijas gultas, un pēc tam viņš var iet mājas vai iet uz ambulatoriju ārstēšanu, vai arī palikt slimnīcā, ja ir iespējama konkrēts speciālistu uz vietas, vai arī sūtīt uz augstāka līmenī slimnīcā. Mērķis, lai katrā Latvijas iedzīvotāja vienalga, kur viņš atrodas, just, kā teikt, drošības sajūta, ka viņi, ja kaut kas notiek, viņi var tikt slimnīcā un var par viņu rūpēt. Tas ir plānāk.